šobrīd ir tā, ka vairākas mājas gan naujienes pakalpojumu servisam, gan arī vairākas mājas ornamentam virzās uz energoefektivitāti. Tomēr tā ir katra vadītāja atbildība. Es kā izpilddirektors no pašvaldības puses skatos, vai ir iespējams līdzfinansēt neattiecināmās izmaksas caur energoefektivitātes atbalsta fondu, kas ir pašvaldībā, un tad piedāvāju deputātiem vai nu viņu uzlabot, vai saglabāt, vai atcelt uz brīdi. Un tā kā mums ir šis energoefektivitātes fonds, tad arī ir mājas, kur mēs izvērtējam, ka ejot uz altumu, māja nevarēs samaksāt, iedzīvotāji nebūs spējīgi norēķināties par komplekso energoefektivitātes pasākumu kopumu, tad mēs iedalām līdzekļus daļējiem pasākumiem, vai tie ir galasienu siltināšana, vai jumta nomaiņa ar bēniņu siltināšanu, vai arī apkures sistēmas nomaiņa. Un tāpēc šobrīd jau ir 4 mājas, kuras ir veikušas šo procesu, bet es tomēr strādāju pie citas sistēmas, kura man ir tuvāka, kopīgā energoefektivitātes sistēma, lai no tās būtu ieguvēji ne tikai varbūt novada iedzīvotāji, bet plašāk Latgalē.